Vai tu kafiju jau padzēri? Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labrīt, labrīt, Radio Marija klausītāji. Kā jau es teicu, kad šajā rītā, šajā kafijas pauzē ir nedaudz īpašāka kafijas pauzē, ne tradicionāli man, ka man ir arī kāds viesis, un šajā rītā kopā ar mani ir Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātes vadošais pētnieks Manuels Fernandes. Labrīt! Labrīt! Manuel, es saprotu, ka tu kā īstens spānis, tev ir ne tikai viens vārds, bet tev ir vesela rinda vārdu, bet tevi pazīst gan universitātē, gan izglītības ministrai pēc šī vārda, ja? Jā, parasti man Manuels Fernandes, bet jā, īstais ir Manuels Joaquins Fernandes, González García Rodríguez, Pulgar González, Abella González Ruiz Viejo, un, bet pase raksta tikai divus pirmos. Skaidrs. Tas ir saistīt ar to, ka Spānija, tā ģimene ir ļoti svarīga, un tad mēs vienmēr izmantojam pirmo uzvārdu no teva un pirmo no mamas kopā arī pase un visus dokumentus. Un tad mēs arī zinām, tā kā, kas ir mūsu tevā otrais uzvārs un mammas otrais uzvārs, un tas pieliekam klāt, tā arī par vestetim. Visus paudzes, kurus vien atceraties. Ļoti labi, ļoti labi. Starp citu rādījumu arī klausītāju, ja jums gribas, jūs varat šo interviju skatīties un klausīties arī YouTube'ā. Mēs esam dzīvajā, un šobrīd jūs varat sekot līdz ar šai intervijai šajos arī medijos, ne tikai radio ēterā, starp citu. Un tur arī ir pieejami daudz ātrāk bieži vien arhīvi. Nu, var ātrāk atrast arī šo interviju, lai noklausītos vai šo sarunu, lai noklausītos atkārtojumā, ja jūs gadījumā to vēlaties. Bet šodien, kāpēc Manuels ir šeit vispirmām kārtām? Gribas teikt, ka tāpēc, ka tā ir viena aktuāla tēma, par kuru mēs gribam runāt, un tā ir tikumiskā audzināšana. Manuels darbojas projektā, kas ir Latvijas zinātnes padomes finansēts projekts, tur ir vesels numurs, varbūt tas nebūs tik būtiski un aktuāli radio klausītājiem, bet nosaukums šim projektam, to gan es gribu nolasīt, manuprāt, ir diezgan sarežģīts, bet varbūt tas te tu vari nokomentēt. Tātad projekta nosaukums – digitālas mācību programmas efektivitātes izpēte jauniešu tikumiskajai audzināšanai Latvijā izglītības iestādēs no 1. līdz 12. klasei. Jā, gari, sarežģiski. Kas patiesībā tiek pēdīts, tu man pasaki tagad? Jā, tur atslēgās vārds ir tikumiska audzināšana. Mēs esam izveidojuši ar manu Latvijas universitātes komandu programmu, un mēs gribam saprast, vai tā programma strādā, tas ir tas efektivitātes izpēte. Un attiecīgi tā programma ir pieejama brīvi tajā mūsu Latvijas universitātes mājās lapā, kas sauc rt.lu.lv, un ir apmēram 260 skolotāji, kas šobrīd izteno šīs nodarbības savas klases, un mēs pētam tā kā longitudināli vairākos gados, kāds ir tas efekts uz jauniešiem. Tad patiesībā jūs pētat tikumiskās audzināšanas tās izglītības tādu programmiņu, efektivitāte. Cik viņi efektīvi? Jā, cik viņi ir efektīvi. Un ir efektīvi? Ir kaut kādi jau priekšstati radušies? Nu, mums tas pētījums ir uz 3 gadiem, tāpēc kā ir ļoti grūti merīt. Nu, etika nav matemātika vai ne, kā tu vari īsti apzvērt to visu, kas notiek. Bet mums ir dažādi radītāji par to. Nu, mūsu fokus īstenībā nav uz visiem tikumiem, tas nav iespējams, bet ir uz jauniešu vēlme kļūt par labāku cilvēku. Vai viņiem tas ir saprotams, ka vai to var, vai un kā to darīt, tas ir tā izprātnes moments, arī vai viņi to vēlas, tas ir tas lēmumu pieņemšanas moments, arī ko viņi reāli dara, lai, nu, kad ir grūtības un tā tālāk, nu, ar ko viņi trenējas vai cenšas attīstīt savas morālas prasmes, savu raksturu, savus tikumus, un arī kā viņi jūtas par to visu, kādu atbalstu viņi saņem, un tas ir tie četri radītāji, izprātne, lēmums, darbošanas vai trenēšana un identitāte, mēs to saucam, ko mēs mēram tad laika gaitā. Bet varētu tad varbūt tās pirmais
ļoti īsti pateikt, kas tā tikumiska audzināšana tāda ir, jo, protams, man, kā jau rādīju Marija direktoram un kā priesterim, tas tā šķiet, nu, baigi pašsaprotam, jā, protams, kad vajadzīgi, bet, ja godīgi, es tagad pie sevis domāju, mūsu pasaules kontekstā, kur, un to arī kādā no savām intervijām jau, manuprāt, ļoti labi arī pasaka, vai ne, kur ir hedoniskā kultūra, kur brīvība un visatļautība ar šo brīvību saprotot, vai ne, kad šajā vidē tagad runā par tikumisko audzināšanu, man šķiet, tas ir tāds, vai tā nebūs vardarbība pret bērnu? Jā, ļoti labs jautājums. Istenībā, jāsaka ar to varbūt vārdu tikumu. Kas ir tikums? Istenībā, tikums ir prasme. Nu, es esmu mākslinieks, flautists, es spēlēju flautu, un tad man ir mākslinieciski ieradumi. Es varu paņemt savu flautu rokas un darīt lietas, ko citi cilvēki nevar darīt. Tad es varu viegli, patīkami darīt ātras kustības, veiklība un tā tālāk. Ja? Un tikumi ir arī prasme, bet nevis mākslinieciskā prasme, bet morāla prasme. Tas nozīmē arī spēja, cilvēka spēja darīt precīzi, adekvāti, ar prieku un elastīgi un tā tālāk, darīt labu citiem. Ja, tas ir tas morālās dzīves būtība, tā kā veidot cienpiļņas attiecības ar citiem, izpaust mīlestību un tā tālāk. Un tad, ja tikumi ir tā morāla prasme, tikumiska audzināšanā ir visu, ko mēs varam darīt, lai palicētu tam, ka jaunieši iegūst to prasmi. Un ļoti būtiski šajā audzināšanas formā, teiksim, ir tieši brīvība. Tāpēc, ka, ja, piemēram, mākslinieciskajos ieradumus ļoti svarīgi tad uzvēri un izprātne par kas ir mākslinieciskais tēls un tā tālāk, kad mēs runājam par tikumiem un par tikumu attīstību, mēs runājam par cilvēku lēmumiem, par kā viņi izvēlas darīt, ko viņi izvēlas darīt šodien un tagad. Attiecīgi, tikumiska audzināšana nav kaut kāda dresēšana, respekti kaut kādus, nezinu, noteikumus un tā tālāk, bet palicēt jauniešiem labi izmantot savu brīvību, adekvāti attiecības ar citiem, lai izpaustu to mīlestību un cieņu, kas katram cilvēkam pienākas. Bet nu, katrs varbūt tās savādāk izprot šo brīvību un kā brīvība var tikt īstenot, un kas slikts ir tam, kad viens varbūt tās. Tu esi izmantojis to ļoti trapīgu vārdu, ka tas par izprātni, un īstenībā tikumi vādas pēc vērtībām. Vērtība ir tā izprāte par to, kas mums ir svarīgi. Un tiešām, tā ir taisnība, ka atkarībā no kādas ir mūsu vērtības, arī tāda būs mūsu tikumi, mūsu tikumiskā arī audzināšana. Es došu vienu piemēru. Padomju laikā bija ļoti skaidra vērtība. Vajag bīdīt priekšā visiem, tad Ļeņiņa un Staļina lieta, ja, komunistiska sabiedrība, tad un attiecīgi, tas bija viņu galvenā vērtība, un arī viņi ļoti skaidri raksta, piemēram, tajās grāmatās, ko viņi rakstīja skolotājiem, tad mācību grāmatās, un arī zinātniskajos rakstos, ka viss, ko var teikt par morālu dzīvi, īstenībā ir pakļauts tam, vai tas saskan vai ne, ar komunistisko ideoloģiju. Ja nesaskan, tad jāizmet ar. Ja saskan, tad var turpināt strādāt. Ja? Un attiecīgi, viņiem bija arī tikumiskā audzināšana. Nu, padomju tikumiskā audzināšana. Viņi arī izmanto šo vārdu. Viņiem tikumi bija tas prasmes, kas tev ļauj sasniegt to vērtību, ko tu gribi sasniegt. Ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi tad padomāt par kādām vērtībām mēs piedāvājam jauniešiem un kādas vērtības jauniešiem ir. Jo nevar pretendēt, jā, ka cilvēks uzvedas pēc kaut kādā šablona parauga nolikumu vai ka es varu uzpie savas vērtības tiem jaunietim, bet tāpēc viens no ļoti svarīgiem momentiem tieši ir dot jauniešiem laiku un telpu, lai pārdomātu, kādas ir viņu vērtības un kāpēc tas ir svarīgas viņiem un kā vienā ar otru saistas. Un tikai tad var sakt, tā kā, ok, kā mēs sasniegsim šīs vērtības, kādas prasmes mums ir vajadzīgas, lai tas sasniegtu. Bet nezinu, vai tas jautājums būs pareizs un labs jautājums, bet es tā tagad pie sevis tā domājos, nu, skaidrs, vērtības un visādi šīs lietas, kas mums ir vajadzīgas, bet kādas te jūs mācat tās vērtības vai tikumus, vai ne? Nu, kas tur ir? Jo, nu, ļoti labs jautājums. Un vēl viena lieta ir par to, kad
bieži vien runā tas nošķīrums dabisks un kultūras, vai ne, dabiskums un kultūras kaut kāda nošķīruma, vai ne, un mēs, nu, piemēram, mēs kristieši bieži vien atsaucas uz visādām lietām, it īpaši, kas saistās ar seksualitāti un tādām, uz dabiskumu, kā tādu kaut kādu vērtību, kas, kas vai vērtību, vai nezinu, kā to realitāti nosaukt, un atkal mūsdienu tā, tomēr tāda kultūrā mēģina pateikt, ka ne, tas ir kultūra veidots, un līdz ar to mēs varam izvēlēties, kā to veidot, vai atteikties no kaut kā. Nu, visā šajā kontekstā, kas ir tas, ko tad jūs patiesībā mācat? Ko jūs gribat iemācīt? Nu, kādā zina mūsu vērtības? Nu jā, jo nu, labs ir pieņemt lēmumu, ļoti labi vērtības kaut kādas, un ka viņam vajag tās vērtības. Bet ir kaut kas, ko jūs tā kā pasakāt, šitā ir laba vērtība, un tā nav laba vērtība, tad izvēlies šito, ja tu gribi labus lēmumus pieņemt. Vai kā jūs tagad darat? Jā, tad ļoti labs jautājums. Viena lieta, kas gribētu pateikt pašā sākumā, atbildot uz šo jautājumu, ir, ka nevienu vērtību nevar noraidīt. Visas vērtības ir svarīgas. Neviens nevar pateikt, nē, man, es pieņemu visas vērtības, nezinu, izņemot godīgumu, vai, nu, man devīgam nevajag būt, vai līdzjūtīgam, vai, nezinu, kaut kā čaklam. Jā, nē, visas ir svarīgas. Tā. Tā kā ļoti svarīgs jautājums ir par vērtību prioritāti, vai kādas ir tas, jo īstenībā vērtības veido tā kā, un tikumi arī kā audums, kā sistēma, kura visas ir svarīgas, bet ir dažas, kas ir svarīgākas par citām. Un, ja jautājums ir, kurās vērtības ir svarīgākas mūsu programā, tad es teiktu tā, ka vissvarīgākā vērtība ir cilvēks. Cilvēks ir tikumiskās aucināšanas cets, nevis tā padomju ideoloģija, vai nevis, nezinu, es teiktu pat reliģiskas pārliecības, vai tas nav centra. Centra ir cilvēks, tad mūsu programma, un kas ir cilvēks, tas ir ļoti svarīgi. Tad, un attiecīgi, ja mēs sākam domāt par to, kas ir cilvēks, es teiktu, ka otra svarīgākā vērtība ir brīvība. Jo kāpēc tas ir? Tāpēc, ka cilvēkam, kā tāda unikāla vērtība, kas pastāv pasaulē, viņam pienākas cieņu, mīlestību, rūpes, zinām, attieksme, ja? Un tas, es teiktu, arī neatkarīgi no tā, vai viņš rikojas slavi, vai slikti, vai viņš doma pareizi, vai nepareizi, kāpēc mūsu, nu, ir kaut kas kodols, kas ir, un tad, lai varētu dot to cieņu, mīlestību, vajag būt brīvam, jo bez brīvības nevar mīlēt, ja? Tad līdz ar brīvību ir arī atbildība, tas būs tā trešā vērtība. Un pēc tam mūsu programma ļoti svarīgas vērtības arī ir tāda patiesība un tā attiecīgi palicēt tiešām domāt kritiski un ar to ideju, ka jā, var kaut ko saprast par pasauli, par cilvēkiem, par lietam. Un nu, jā, pēc tam ir arī, protams, daba ir ļoti svarīga, bet daba tajā ziņā, ka daba ir to, ko mēs uzzinām ar savu prātu, jā, un tiešām tas nav tas pats, piemēram, ka mēs runājam par dabiskām vērtībām, nevar uzskatīt arī, ka cilvēks ir cifnieks, cilvēkam ir brīvība, tas ir ļoti svarīgi, ka tā daba, cilvēka daba ir arī tā brīvība, un ka mēs nevaram to ignorēt arī, un tā arī caur brīvību veidojas kultūra ir arī vērtība, nu. Nu, tie tādi lieli vārdi un gadsimtiem par tiem ir runāts un spries. Tā kā interesanti redzēt un dzirdēt, kā tu jums iet šajā projektā. Mēs aiziesim mazā muzikālā pauzītē rādījuma arī klausītāji, bet ja jūs gribat iesaistīties, uzdodot Manuelam kādu jautājumu, vai varbūt tās padalīties arī ar savu pieredzi, kā tu jums it īpaši, ja jums ir bērni, kuri tagad skolā dodas un mācās un piedzīvo visādas izaicinājumus skolā, mēs runāsim arī drusku pieskarsimies šai tēmai par seksuālu audzināšanu. Tā nebija varbūt tās tiešā tēma šajā gadījumā, bet kāda ļoti būtiska tēma, kur nedrīkst palaist garām arī šajā kontekstā varbūt tās. Bet rādījumā arī klausītāji, jūs droši vien labi zinat un atceraties, kad šodien ir Zib Marietons, kas nozīmē, mēs vācam līdzekļus rādījumā arī Latviju uzturēšanai. Rādījumā arī ir nekomerciāls rādio, kas nozīmē, mēs varam izdzīvot tikai pateicoties jūsu ziedojumam. Mums nav reklāma, kas skan un kas tiek apmaksāta un kas ir pamats mūsu finanšu ienākumiem. Mūsu ienākumi ir atkarīgi no jūsu ziedojumiem, un ja jūs
Mūs ziedosiet, mēs varēsim skanēt, un jo vairāk ziedosiet, jo labāk, tālāk un vairāk mēs varēsim skanēt. Tā kā neaizmirst atbalstīt. Ieej rādījumu arī Latvija mājaslapā, atrodi sadaļu ziedot, atrodi kontu vai PayPal pogu vai telefonu numuru un ziedo. Vai, protams, aizēj uz kādu no draudzēm, atrodi kastīti, iemet savu ziedojumu skaidrās, nav ziedojumu šajā kastītē. Vai, protams, zvani. Ziedojumu telefonu numurs ir 9-0-0-0-6-7-6-9. Ar šiem visiem veidiem tu mūs atbalsti, un tad mēs varam skanēt un klausīties tādus raidījumus, kā šajā rīta kafijā ar Manuēlu klausīties par tik, manuprāt, arī ļoti aktuālu tēmu, ir īpaši, kas bija saistīts kontekstā ar šo vienkārši džendras jautājumu vai transdžendras jautājumiem un tā tālāk. Šajā kontekstā man likās vēl jo īpaši svarīgi un interesanti parunāt arī par šādām tēmām kā tikumiskā audzināšana. Starp citu atgādinu telefonu numurs, ja gribat iesaistīties, tie ir īziņas 266-77-272. Ja gribat uzvanīt, lai aprunātos ar Manuēlu, tad zvaniet 67-969-131. Pēc muzikālās pauzes esam atpakaļ un paturpinam šo sarunu. Tā zināšanai mums ir sasniegti 10 000 slieksnis, jūsu ziedojumi, šī mēneša ziedojumi ir jau 10 018 eiro, tā kā pirmais slieksnis ir pārkāpts, vēl ir 7 800 eiro vajadzīgi, tā kā uz priekšu mēs to varam. Pēc muzikālās pauzes esam atpakaļ. Dieu tout-puissant, créateur du ciel et de la terre. Nous croyons au Père, le Dieu tout-puissant, créateur du ciel et de la terre. Oh, oh, oh. Nous croyons au Fils, en toutes ses œuvres, à tout ce qu'il fait. Toutes ses œuvres, à tout ce qu'il fait au nom du Père. Viens Esprit du Père, viens Esprit du Fils, viens Saint-Esprit, descends sur nous. Viens Esprit du Père, viens Esprit du Fils, viens Saint-Esprit, descends sur nous. Thank you.
Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labdien, labdien, Radio Marija klausītāji. Šeit es, presteris Jānis Meļņikovs, un ar mani šodien ir Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātes vadošais pētnieks Manuels Fernandes, un mēs runājam par tikumisko audzināšanu. Viņš ir vienā ļoti interesantā projektā iesaistījies šajā gadījumā, un man laikam priekšstats rodas laikam pat eksperts šajā jomā. Bet pirms mēs ķeramies, atgriežamies pie šīs sarunas, man gribas arī pateikt jums, rādījumu arī klausītāji, paldies par to, kad esat kopā Radio Marija Latvija un kad atbalstat ar savu ziedojumu, jo šodien ir Zib Marietona akcija, kad mēs vācam līdzekļus Radio Marija uzturēšanai, Radio Marija nekomerciāla radio stacija, un pateicoties jūsu ziedojumiem, mēs varam skanēt un var izskanēt šādu un daudz citu raidījumu, un es domāju, ka ir, piemēram, šis raidījums ir pilnīgi noteikti tā vērts, lai klausītos, un ne tikai tādēļ, ka te ir runa par tikumiem un par tikumību un Radio Marija, bet tiešām tāds izglītojošs un aktuāls raidījums šī brīža situācijā. Un varbūt tās uzreiz tagad atgriežoties pie šīs sarunas, mums tagad tie muzikālajā pauzītē bija arī laba, manuprāt, laba ideja, ko tu pateici, jo es domāju par tikumiem, lai arī apzinos, ka tikumi nav tikai saistīti ar seksualitāti. Tomēr man priekšstats bija, kad lielākā nospiedošā daļa sabiedrības iespējams dzirdot tikumiska audzināšanu uzreiz to asociē un saista tieši ar seksuālo jomu, ka tagad mēs nedrīkstam darīt ne to, ne šito, neko mēs nedrīkstam. Bet patiesībā tikumiska audzināšana tikumi, tas nav saistīts tikai ar seksu. Jā, absolūti. Nu, pirmā lieta, ko es darīju, kad es sāku nodarboties ar to, tad bija 17. Gada pēcdoktorantūras projekta, bija tieši labi, izpētīsim, kā tie iecieni tiek saprasti sabiedrībā, un mums bija 2200 respondenti vai vairāk no visas Latvijas, arī to, gan skolotāji, skolēni, vecāki, no visas sabiedrībās daļas, un uzdevam jautājumu, no, ar ko jums saistas tikumiska audzināšana, no, rakstura audzināšana un tā tālāk. Un īstenībā 85% apmēram to saprata plaši, jo īstenībā tikumi pēc būtības ir tā personības prasmes darīt labu citiem, kas saistas ar godīgumu, ar drosmi, ar devību, ar taisnīgumu, ar krietnumu, ar visu kaut kā tad forša personība, varētu tā teikt. Ja? Protams, daļa no tiem tikumiem ir arī tas merenības tikums, un daļa no tās merenības tikums ir arī izmanto savu seksualitāti arī pratīgi, teiksim tā. Un tā kā, jā, seksualitāte un seksuāla audzināšana ir daļa no tikumiskās audzināšanas, bet ne galvenā, ne tālu. Un jā, tikai 10%, ja mēram 12, to saprata šauri, tad viņi ļoti skaļi varbūt tāpēc veidojas tas iespējas saviedrībā. Bet tagad es tā pie sevis padomēju, labs ir, ja jau ir tik ļoti piesātināts šis vārds tikums, tikumība, tikumiskā audzināšana ar tādu jau zināmu kultūras devu klāt, vai ir cits vārds, kā var pateikt to pašu, vai nav? Nu, kāpēc tieši jālieto tikumisks, ja tas tomēr izsauc reakcijas? Jā, nu, es biju domājis arī par to, bet es nezinu, tad mums ir tie latviešu valodas veidotāji, tā kā 19. Gadsimta beigas, viņi paņēma tos vārdus, kas ir no grieķu valodas RT, no latviešu valodas virtus, un viņi to saistīja ar tikumu, tā kā viņi tā tulkoja, ja? Un tāpēc mēs izmantojam šo vārdu. Protams, var kaut kā izvairīties no šī vārda, bet tur ir divi varianti. Ok, cilvēki nesaprot to, vai daži cilvēki to nesaprot tā kā cīļi, izmantosim citu vārdu, vai arī izglītosim sabiedrību, pateiksim sabiedrībai, skolotājiem, skolēniem, ko īsti nozīmē tas vārds, jo pietiek ar to, ka cilvēki jūs tesaurus un viņi skatās tur jau, ja jūs rastat vārdu tikumu vai vārdu tikumība, tur neparāda seksuāla audzināšana nekāda, ja? Bet nu, cilvēku pratus varu tā saistas, nu, lai izglītojas, nu, mācamies kopā. Ko citu var sagaidīt no izglītības jomas speciālisti, vai nekā izglītosimies? Ne, bet ļoti labs padoms, ļoti labs padoms. Šeit ir pienākusi viena
īziņa, kas ietei pašā virzienā, kuru es arī gribēju prasīt par to, bet kā tad jūs tagad šo tikumisko audzināšanu nodrošinat? Kas, kādā veidā tad jūs audzinat tikumiski šajā gadījumā? Bet es nolasīšu ar šo īziņu, jo man liekas tā saskana arī ar to, ko es gribēju jautāt. Tad, labdien, jautājums Emanuēlam. Kas ir pareiza brīvība un kādas ir galvenās pedagoģiskās vadlīnijas, lai bērnam šo palīdzību, lai bērnam šo palīdzētu apgūt? Kas ir pareiza brīvība un kādas ir galvenās pedagoģiskās vadlīnijas, lai palīdzētu tad bērnam apgūt šo brīvību, pareizo brīvību? Ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Īstenībā galvenais, ko es gribēju pateikt, ir kā es minēju divas vērtības. Pirmais ir cilvēks, un otrs ir brīvība. Un tad pareiza brīvība ir brīvība, kas ir pakartota cilvēkam. Un attiecīgi, ja brīvība ir svarīgāk par cilvēku, tad jūs drīkstat, piemēram, nezinu, nogalināt cilvēku jūsu brīvības vārdā, vai ne? Vai darīt par cilvēkam, vai arī, ja brīvība ir svarīgāk par jūs paši, jūs varat arī parveidot sevi, nezinu, kaut kā izvēlēties kaut kādu citu zīmumu vai kaut kā. Bet īstenībā galvenais ir, kas ir cilvēks, un tā brīvība, lai kalpotu tā cilvēkam. Brīvība nav absolūta vērtība. Pareiza brīvība ir, es varētu tā teikt, ka brīvība, kas ir saņemta, lai mīlētu. Un īsta brīvības iztenošana ir brīvība, kas ir, kas ļauj cilvēkam ziedot sevi citam. Nevis darīt, ko viņš grib, padvaļīgīt, kā tā brīvība būtu pirma. Brīvība ir otra. Saņemta, atkarīga no cilvēka cieņas un mīlestības, kas ir tā. Ja. Un tad ar kādiem pedagoģiskiem paņemieniem varam aucināt to brīvību? Nu, tur ir ļoti dažādi. Vispirmam kārtā es teiktu tā. Brīvību no ārpuses nevar aucināt. Tikai pats cilvēks var attīstīt savu brīvību. Un to var attīstīt nu, darbībā, attīstot savu izprātni, pārdomājot un rīkojoties attiecīgi. Attiecīgi tikai cilvēks var kļūt brīvs pats. Ja? Bet, kā mēs esam sociālā būtne, otrs moments, ļoti svarīgi, ir ģimene. Un, protams, kā paša sākuma, kad bērniņš ir maz, ir jāmāc viņam, kā nevajag ielikt pirkstus rozēte vai kā nevajag riest ar nāzi, ja? Bet pēc tam... Būtiska noder mācība. No jā, tad tas ir, un tas ir, zināmā mērā, brīvības aucināšana, tāpēc, ka brīvība arī saistās ar patiesību, ar patiesību par cilvēku, ar patiesību par realitāti, un akla brīvība ir arī to, ka neviens negrib vadīt mašīnu akli un brīvi, ja? Bet ir lietas, kas mums palīdz labi braukt savu cīvības mašīnu, teiksim, ir tā kā ierobežojumi, ka mūsu šosējas ir, ka nevajag tā, un zīmes, kas ir jārespektēt, tāpēc, ka mēs gribam brīvi braukt, ja? Un attiecīgi, kad bērns auga, viņš pamasam, viņam ir jāsaprot, kāpēc ir svarīgi darīt šīs vai ne, kam tas dara labu, un kādos gadījumus var arī šo noteikumu pārkāpt, tāpēc, ka varbūt ir kaut kas labāks labums, kas ir uz spēles, ja? Un tas ir tas brīvības vai izvēles aucināšana, ka es teicu, tikums īstenībā nav prasme darīt kaut ko, bet prasme izvēlēties. Pareizajā situācijā, tāpēc tas prasa arī pamanīt situāciju, tas prasa just lici, tas prasa spriest pareizi, tas prasa pieņemt pareizo lēmumu, tas prasa arī praksē izmantot vai darboties un arī izvērtēt tas sirdsapziņas moments tajās tikumos. Tā kā tikuma, ka jūs esat ir ļoti plasa jēciens. Ja? Un tā kā tas ir jaucina, jo agrāk, jo labāk, dodot iemeslus, kāpēc šo vajag. Un arī dodot brīvību. Ļoti svarīgi, kā zinu, puiši meitenes, kad viņam ir 8, 10, 12 gadi, lai viņi izmēģina, lai viņi dara, nevis jau jebkura lieta, protams, ne, lai izmēģina narkotikas vai kaut ko, kas pēc tam tur nevar iztikt tā no tā. Bet dod atbildību, astat vienus pašus kaut kādu laiku, un pēc tam ļoti svarīgi veidot to sarunu, braucit, kāpēc tu tā darīji, un kāpēc tu tā, un tad tā veidojas tā caur dialogu, caur uzticību, un caur uzticēšanos, arī kad mēs uzticamies jauniešiem darīt lietas, tā arī veidojas tā brīvības aucināšana. Tā kā pedagoģiski paņēmieni varētu būt, jā, dot viņiem iemeslus un telpa un laiku, lai viņi paši varētu izmēģināt savu brīvību, un pēc tam izskaidrot sev un citiem, kāpēc viņi ir to izvēlējušies. Bet vai ir arī skolas, kur šī ir kaut kāds, nezinu, vai priekšmets, vai kādā veidā, ir kāda skola, kur tas tiek īstenots jau, lai to pētījumu varētu veikt arī galgulā? Nu, redziet, ir vairākas lietas. Skola ir vispirmām kārtām vide.
Un katrs kontakts starp skolēnu, skolotāju, skolēnu un citu skolēnu, starp skolotājiem pašiem, jo skolēni arī redz, kā skolotāji savā starpā darbojas. Tā ir tā vide, kur tā visa, teiksim, izprātne par to, kas ir labi, kas nav labi, kas, ko nozīmē labi izmanto savu brīvību, kas palīdz citiem un nepalīdz, veidojas gaiteņos, veidojas ikdienas saskārsmē, veidojas arī attieksme, kādā skolotājam ir, tad, kad viņš, piemēram, labo vai nelabo savus mājas darbus, vai arī lūdz piedošanu bērnam, kad viņš ir varbūt kliecies viņam virsu, pat tāpēc, ka viņš nesavaldījies. Un pateikt bērnam, es atvainojos, es tev teicu to, ko vajadzēja teikt, bet ne tā, ka vajadzēja to teikt. Ja? Un tad bērns saprot, bo, rekurs skolotājs, kas arī grib kļūt par labāku cilvēku, varbūt ne ar šiem vārdiem, bet kas ir procesa, augšanas procesa, un tas ir galvenais, ko mēs varam dot. Ja? Skolas ir aucināšanas stunda. Mēs, ko mēs darām ar savu projektu, mēs piedāvājam konkrētus materiālus aucināšanas stundam, lai aktualizētu caur tēmām, kā piemēram ģimene, draudzība, emocionāla veselība, vērtība, kas padara cilvēku vērtīgu, drošība vai jebko. Tad aktualizēt, kā šajās tēmas parādās šie tikumi vai neparādās, vai ko nosīmē tikumiski rikoties ar draugiem vai internetā vide, vai saviedrība, nu, piedaloties saviedriskajos procesus un tā tālāk. Ja. Tad audzināšanas stundās nav tā, kad ir seksuālā nodarbība īpaši. Nu, tagad es saprotu, tiek runāts par to, kad vajadzētu seksuālā audzināšana. To, vai to audzināšanas nodarbībās vai kā īpaši priekšmeti, nezinu. Manā laikā, kad es biju pirms gandrīz 30 gadiem, tad bija, man liekas, kaut kāda seksuāla audzināšana vai kaut kas tāds, cik es atceros bija. Bet jā. Kāpēc es to prasu, jo īziņa jā. No Māras ir pienākusi, kur tā ir prasa, vai šādas programmas tiek skolā piedāvātas un kas priekš tam būtu nepieciešams, lai varētu to piedāvāt skolā? Nu, tāpēc. Tā, skolas tas nodarbības tiek piedāvāta, jūs ejat uz mājas lapu rt.lu.lv un to skolotāji labi zina, un tad mēs arī popularizējam, piemēram, tagad gatavojam rakstu e-klase, arī tas Facebooka grupas, kur ir materiāli skolotājiem, un caur mūsu projektu, arī caur izglītības pārvalde, un tā tālāk dodam ziņu par to, ka tā programma pastāv, ka viņi var par brīvu izmantot šos materiālus, tur ir stundas plāni, prezentācijas, darba lapas, un stenībā, kas tika arī aprobēti, mums bija vairāk par 1100 atgriezeniskās saites anketas no skolotājiem pagājušajā gadā. Nu, pirms diviem gadiem, kad mēs aprobējām programmu no 5 gadu vecuma līdz 9. klasei, un šobrīd tieši līdz mēneša beigām palaidīsim aprobāciju vidusskolas programmu, kur tas tēmas par seksualitāti tiek arī atrunātas, nu, ko nozīmē romantiskas attiecības, ko nozīmē stabilas attiecības par laulību, par arī tiesaite, par pornografiju, par tādām visām lietām, tas ir ieklauts tajā programmā. Tas nav galvenais fokus, bet parādās arī, tāds, jo tajā veiktumā ir ļoti aktuāli. Bet es teiktu, ka seksuālās audzināšanas primāri atbildīgi par to ir vecāki, mājas. Un es teiktu tā, ka pirms dažiem gadiem varbūt jau vecāki nerunāja par to, nekas. Nu, jau sabiedrība kaut ko izglītos bērnus pareizi, vai dos viņiem tas norādes. Mūsdienas, ja vecāki nerunā par to, viņi dara ļoti sliktu. Viņiem ir pienākums runāt par šīm tēmām ar saviem bērniem un runāt viņi paši. Un runāt agri, ļoti agri. Ar to, nu, kā rodas bērniem, ko nosīmē sekskapsis, masiņai nav kraniņa un tā tālāk, ļoti agra bēcuma. Un ja viņi šobrīd to nedara, viņi dara tiešām kaitējumu saviem bērniem. Tāpēc, jo tā informācija tik un tā, viņi meklēs, atradīs viņi, bērndāra, skola, jo, visur kur. Un ļoti ātri, visur kur un neapareizu orientu, jo man liekas ļoti svarīgi, seksuālās audzināšanas jautājuma, kā visas izglītības, istenībā un kultūras veidošanas procesi ir ieviest bērnus stāstā, palicēt viņiem saprast, kāda ir viņu loma dzīves stāstā. Un ja tas stāsts nāk no vecākiem un ir mīlestības stāsts un ir stāsts par to, kā tik forši, kā Dievs ir labs, kā ir radījis pasauli, kā mums dotas iespēju arī līdzdarboties ar viņu pasauli radīšanu caur savu darbu, bet arī caur savu seksualitāti un cik forša lieta ir, ka mēs varam būt tēvu vai mammu, ka varam veidot ģimene. Un tas ir stāsts, mīlestības stāsts, kurā seksualitāte atrod arī savu dabisku vietu un arī paši bērni saprast, var ļoti labi saprast, nu, kas kaitē tam stāstam, vai padara to par šausmas stāstu, vai kas palīdz istenībā būt skaistam un tā. Bet šo stāstu vajag veidot vispirmam kārtam mājās, un jāpārliecinās, ka skolā nestāsta citu stāstu,
kad pieminām, seksualitāte tikai kā spēle, nu, sportojam ar šito un sportojam ar šo, ja? Un galvenais... Bet ko darīt, ka tā notiek, jo tagad bija taču... Jāiet skolā, vecākiem ir jāiet skolā, jārunā ar vecākiem un jāsākā, nu, klausieties, tad par ko ir runa, vai jāaicina cilvēkus no malām, nu, ir speciālisti arī Latvijā, ne ļoti daudz, bet ir daži speciālisti, kas var ļoti labi runāt, piemēram, tas cikla šovs, piemēram, tā meitene, nu, par seksualitātes jautājumi. Un ir arī, es biju pirms divām nedēļām tajā Saima organizēja konferenci par tieši aktuāliem jautājumiem bērniem, un tur uzstājās arī, no, primēram, Kristīgo mediķu biedrības pārstāve un arī psihologi par bērniem, nu, kuriem ir ļoti skaidrs, labas, teiksim, patiesība bastītas, nevarbūt īpaši ticība, nu, tā arī zinātniskas atziņas, un ko var ļoti labi tad piedāvāt bērniem. Un bet vai nav tā, ka skolā. Kristieši ir tādi tumsoņas, kuri negrib attīstīties, un te tagad uzspiež kaut kādu vecu modeli attiecību? Kā tu uz tādu atbildi? Jā, es nezinu. Ir tā, kas ir kristietība pati par sevi, un kā mēs to saprotam. Ir skaidrs, ka, piemēram, es nezinu, 19. gadsimta Viktorijānu saviedrība varbūt kristietība saprata, ka neko nevajag pateikt, par to nevajag vispār runāt, bet pēc tam cilvēki rikojas, kā gribēja, ja? Bet, ka ārēji skatīties tādā. Mūsdienas saviedrība, man liekas, ka ir ļoti svarīgi, lai mēs apcināmies, ka par seksualitāti nerunā tikai liberāli. Ka par seksualitāti mums ir savs stāsts, ļoti skaists stāsts mums arī kristiešiem, un nav jābaidās runāt un piedāvāt šo stāstu bērniem. Un arī, ja, kā es varu to pateikt, ja nodrošinā, ka bērniem tiek arī piedāvāts šī versija neuzpiesta, bet nevar būt, ka bērni ir neziņa par to, ko saka baznīca reliģija par seksualitāti. Tad ir jārunā par to. Nu jā. Bet vienmēr sakot, es tā arī no tevis sadzirdu, kad runāt, ka nevis izlikties, ka tas nav, kad tās tēmas netiek paceltas, arī tai skaitā tas, kas bija noticis šobrīd ar to metodisko materiālu un dzimumu maiņām, un ko tur tika nepiesauca briesmas, ka par visām tām tēmām ir jārunā, jo pretējā gadījumā kāds cits par to runās, un nebūs tā otra stāsta, ar kuru tad izvēlēties vai tik skaidrībā, kuru gribu dzīvot. Bet varbūt tādā noslēgumā šeit ir pienākos vēl viena tāda īziņa, kas arī drusku tādu aktualitāti man šķiet, ka paceļ, un tas ir par LGBT tādu realitāti, kas ar kuru saskaramies. Un tā īziņa ir tāda, es lasīšu, kāda viņa ir, un varbūt tās tu vari noreaģēt uz to. Labdien! Latvijas universitātē izkārts LGBT varavīksnes karoks. Tas šogad iekļauts arī Latvijas universitātes studentu padomes logotipā. Daudziem tas nav pieņemams, bet iebilstot, tu uzreiz esi homofobs. Kā tas iet kopā ar brīvību? Kā to novērst un studiju vidi padarīt politiski neitrālu? Jā, nu, tas ir svarīgs jautājums. Nezinu, ko es varētu pateikt par to. Man liekas, ka ir svarīgi piedāvāt to stāstu, ka es runāju tagad par sevi, un es domāju, ka tas ir arī kristīgs skatījums uz to lietu. Mēs neesam pret cilvēkiem, kas ir homoseksuāli. Mēs neesam pret cilvēkiem, ka ir tāda vai tāda tieksme, tāds uzskats. Mēs cilvēkus mīlam, respektējam un daram. Bet mēs arī spējam, tāpēc, ka mēs atšķīram cilvēku no cilvēka domām, mēs varam pateikt, šī doma ir nepareiza, vai šī rīcība ir kaitīga tev un citiem, un šī rīcība vai šī doma mēs negribam piedāvāt saviem bērniem, attiecīgi respektējot cilvēku, mīlot cilvēku, cienu cilvēku un cilvēka brīvību, neuzspiežot viņam šādu vai šādu uzvedības modeli, bet arī skaidri pateikt, nu, reci, tas neatbilst izprātnē par cilvēku, par cilvēka attiecībām, kāda man ir, un tad tev ir jārespektē arī, ka citiem ir cits viedoklis. Protams, ja mēs runājam par naidu pret cilvēku, tad nē, to nevar darīt, pat kristieši nedrīkst, viņam, Jēzus mums ir mācījis, ka nevajag tā ienīst otru un grecinieku, ja mīlu un vēl vairāk, ja. Tā kā, jā, es domāju, ka veidojot tad mierīga saruna, nevis uz naida versta un tā tālāk, nu, protams, ir ļoti liels spiediens un mums var sapēt sirdī, ka tas tiek darīts un varam pateikt, nu, tas ir nepareizi vai kaitīgi, bet labi, ejam, runājam, piedāvājam argumentus ar cieņu,
un ja cilvēki grib šādu varabīksmi ielikt, nu, Dievs arī ielika varabīksnes debesīs, nu, nesen es biju tur tajā pie Jelgavas, un tur bija divas varabīksnes viena pēc otra, nu, tā ir Dieva zīme par to, ka viņš piedot un mīl cilvēkus, neskatoties uz viņu grēkiem, vai ne, tā kā es redzu varabīksni, varbūt man tas varētu, oh, ko tas par ir. Ok, cilvēki, kuriem ir savas domas, varam runāt ar viņiem, paskaidrot, kāpēc mēs uzskatām, ka tas nav pareizi, un lai viņi nedot šo mācību mūsu bērniem. Nu, jā, kaut kā tā. Skaidrs, mums laiks iet uz beigām, un es varbūt tā šajā reizē teikšu, tad tiešām sirsnīgs paldies, ka varēja atnākt un pastāstīt un parunāt, un man izklausas, kad vajadzētu varbūt tās vēl kādu reizi kaut ko tādu uztaisīt, bet rādījumu arī klausītāji ar jums sirsnīgs paldies, kad bija kopā ar mums, kad arī iesaistījāties ar savām īziņām. Vēl tikai viens atgādinājums, kad ir Zibmarietona diena, kad mēs vienas dienas garumā vācam līdzekļus rādījumu arī uzturēšanai, jo pateicoties jūsu ziedojumiem, mēs varam skanēt, mums nav citu ienākumu kā tikai jūsu ziedojumi, tādēļ atbalstiet mūs ar saviem ziedojumiem. Atrast veidus, kā var noziedot, ir visdažādākie, iet uz rādījumu arī Latviju mājaslapu, tur sameklēsiet šos veidus, gan telefonu numuru, ziedojumu telefonu numuru 900067 69, gan arī citus veidus, bankas kontu, PayPal pogu, un varat, protams, nākt uz radio studiju vai uz draudzēm un ziedojumu kastīties, rādījumu arī ziedojumu kastīties, mēs šo ziedojumu bet atbalstīt, lai mēs tiešām skanētu. Un šobrīd ir savākti 10,078 eiro. Tā kā vēl ir daudz, kur tiekties, nepagurstiet, visi kopā mēs to varam izdarīt, lai varētu izskanēt šāds raidījums, manuprāt, ļoti vērtīgs raidījums, un daudz citi vērtīgi un interesanti raidījumi jums. Paldies vēlreiz! Paldies, Ani, par iespēju! Un stikšanos jau pēc brītiņa, nekur nepazūdam, paliekam eterā un turpinam ziedot. Nu, kafijas tas ir iztukšota. Šis bija raidījums Kafijas pauze.